laikam ir bērni riņķi tikmēr mēs drošībā. Neviens nešaus uz saviem bērniem. Te jāņem konfekts līdz, lai bērns piesaistītu. Nu, šajos ciemos mums draugu nav. Tu nepatīc viņiem, viņi arī tev nepatīk. Adrenalīns viss kārtībā! Jūtas labi! Teicu! Gēj ārā! Gēj tā kā nu, ar 100% domu būs boiņa. Iesam izkaucies. Viņi strādā ļoti vienkārši. Tas mums ir zvaigžņu kari. Viņi strādā pēc centēmu metodē. Un viņas darbojās, un tieši tāpēc viņi ir efektīvi. Skārtībā. Thank you.